Viņam starp kājām ir, viņš nostājās pāri tam ezim. Un tagad viņš ir piesūts. Redziet tos pirkstus ieliek starp viņa adatām. Un viņam ir ļoti asi zobi, tā kā pie mutes pirkstus nelieciet. Viņam ir aste un arī spuriņas. Viņš tagad grib iesūkt ūdeni vēl, bet viņš nav ūdenī, re? Jā, jā. Viņam acis abās pusēs. Nav jau būtas. Un tad, kad viņš izlaiž to ūdeni, tad viņi maziņi smuka zivtiņi, tās adatas pieglaužās. Un viņš izliekās pa beigtu tagad. If he freed like this. Yeah. Because no one eat. If you come big fish for 8 sheep. Yeah.